tas ir biomaiziņš, kurš tātad sadalās, un tur ir iekšā mīzas. Tā pilotu projekta vadītāja Saldu Ilze Kļava rāda, ka pareizi darot nešķirojamo atkritumu paliek maz, lai arī, piemēram, stiklu plastmasu iespējams likt atsevišķi ir jau sen Dienvidkurzemes atkrituma apsaimniekošanas reģiona, kurā ietilpst Liepāja, Dienvidkurzemes, Saldus un daļa Kuldīgas novada, statistika liecina, ka poligonā no šīm vietām nonāk ap 70% nešķirotu sadzīves atkritumu. Tā kā bioloģiski noārdāmo pārpalikumu likšana atsevišķi ir jauna iespēja, obligāta no nākamā gada, kustība biociklus uzsākusi pilotu projektu, tajā izglītojot un iepazīstinot iedzīvotājus, kā to šķirot pareizi. Nu, tā jau ir milzīgs kāda, jo tā statistika jau rāda, ka 40% no vispāriem atkritumiem ir bioloģiski atkritumi. Un tagad to visu ved uz lielo poligonu un aprok, tas jau ir absurds, tas ir ārprāts. Tas ir tiešām ārprāts. Un mums jau sen jau vajadzēja sākt atšķirot bioloģiskos atkritumus. Nu, labi, ka ir privāti mājās komposta kaudzes, ir arī vairākas daudz dzīvokļu mājas, kurām tūmā ir dārziņi, īpaši laukos. Un tad jau viņi veido savus komposta kaudzes un tos kartupeļu mizes neliek kopējos atkritumus. Bet nu, tās pilsētas mājas liek un ļoti labi, ka beidzot mēs tiksim pie kārtības. Pilotu projektā iesaistīta 5000 iedzīvotāji no Liepājas, Grobiņas, Saldus, Cēsu un Ropažu novada. Viņi saņems ventilējumus, groziņus un kompostējumus biomaisiņus, kuros ievietoti šādi atkritumi izžūst, mazinās smakus un mušiņas. Tāpēc arī nonākot kopīgajā brūnējā konteinerā saturs nesmakos. Projekts ilgs līdz nākamā gada janvāra beigām. Mēs pirmām kārtām monitorēsim apjomu, cik kura pašvaldība sašķiro, to varēs noteikt pēc atkritumu svara un pēc konteineru piepildītības. Otras divas reizes projekta gaitā mēs veiksim morfoloģiskās analīzes, kur mēs vērtēsim, kāda ir iedzīvotāju šķirošanas kultūra, vai tā mainās un vai tā uzlabojas, tad ja mēs viņiem iedodam ērtu un saprotamu instrumentu. Šim pilotu projektām līdzfinansējums sniedz visas iesaistītās puses, respektīvi visas iesaistītās pašvaldības, bet lielo finansējumu sniedzam mēs, Clean Living Trade, kopā ar mūsu ražotāju Biopag. No Saldus šai projektā piedalās 5 daudzdzīvokļu māju iedzīvotāji. Tas taču pašpār saprotams, man liekas, ka jebkurš normāls cilvēks saprot to, ka tas tā jādara. Nav jau tā, ka mēs lejam tur pusgrābu zupas ārā un pus kaut ko maizi metam projām, nu cenšamies jau to, kas ir ēdams apēst. Jāsāk jau, sen jau vajadzēja visu šķirot. Būs tas tīrāks vismaz. Kā ar bioloģiski noārdāmo atkritumu šķirošanu veiksies pilotu projektā iesaistītajiem vēl pāragri spriest? Man jau ir uztraukums vienkārši par to, ka viņš stāv tur tā vaļā, ka tur var katrs iemest, ko grib. Man par to ir uztraukums, vai tas tā būs, vai tur būs normāli, vai kāds garām gājais neiemetīs kaut ko. Es domāju, ka mājas cilvēki, nu man ir tādi viss, kas šķiros. Pilotu projekts priekš tam ir, lai saprast atrast labākos paņēmienus. Ja iedzīvotājiem būs vēlme un gribēšana, tad operatoriem būs pienākums nodrošināt šīs iespējas. Un tad, ja iedzīvotāji tiešām labi tīri šķiros, tad operatori viņus savāks, protams, par lētāku maksu. Un likums nosaka, ka ar nākošo gadu šī cenu starpība ir 40%. Novembrī tiks atklāta bioloģisko atkritumu pārstrādes iekārta, kur tuneļos šos atkritumus liks iekšā, tad viņus izskalos ar speciālu šķidrumu baktērijām sagatavot šķidrumu, izskalot bioloģiju ārā, sāksies jau daļai fermentācija un tālāk otrā pakāpē šķidrās fermentācijas tankos tiks raudzēt, līdzīgi kā zemnieku saimniecībās, kur iegūst biogāzi no lauksaimniecības mēsliem no šāda veida produktiem. Tas process kaut kur līdzīgs. Un tālāk izžāvētā masa no tuneļiem tiks vēlreiz pāršķirota un tiks sagatavots komposts, tehniskais komposts, labākas kvalitātes, varēs tikt izmantots apzaļimošanai, vēl dažādiem mērķiem sliktākas kvalitātes tad poligonu tehniskajām vajadzībām. Eiropas komisija ir izvirzījusi mērķi, ka dalību valstīs no 2035. Gada poligonos varēs apglabāt ne vairāk kā 10% no sadzīves atkritumiem. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.